Ņemot vērā pagājušās vasaras notikumus ja, un tavu nespēlēšanu, tad jā, pirmais jautājums noteikti ir, kā ar veselību šobrīd ir? Kā ir mugurē? Veselība viss kārtībā, no tu kā lai pasaka, vai ne? Bet tiešām viss ir kārtībā un ja pagājušajā gadā man nesanāca daudz spēlēt, tad tomēr es biju ar komandu kopā, tad es ļoti, ļoti ceru, ka es muguru turēsies, viss būs kārtībā, jo viss tiek darīts, lai tiešām es varētu būt 100% spēlētāji un turētos, gan būt gatavi Eiropas čempionam, gan turpmākiem vēl spēlēt un vēl spēlēt un vēl spēlēt. Varbūt pastāst nedaudz sīkāk, kas īsti bija tā problēmā? Nu bija tā, ka pirms diviem gadiem, es pagājušo pat pirmo gadu es spēlēju Itālijā, tieši, ka sākās play-off, man kaut kas notikās ar muguru vienā treniņā, vienkārši paliku. Nu, protams, veseli mēnesi uzskatīja, ka man tur kaut kāds muskuļu iestiepums vai tur, nu, kaut kas, un vienkārši mēnesi es nobumbalējos ar nepareizu ārstēšanu. Un tad, kad atbraucu uz Rīgu, un es teicu, tiešām, es vēl no gulcēšu nevarēju izkāpt ārā, un tad man aizsūtīju uz magnētisko rezonanci, un visi tad tika darīts, lai viss būtu labi un būtu gatavs nu, uz kvalifikāciju, atklāju, ka man ir diska trūce. Bet man nebija tādā stadijā, lai vēl operētu, bet vienīgais kā, lai es tiktu uz kājām, ir intensīva vingrošana, pareiz ārstēšana, pareiz viss sabalansēts tā, lai ir viss kārtība. Un vienkārši nepaspēju uz to nu, čempionātos kvalifikāciju savest man riktīgi kārtībā. Bet nu, vismaz es zināju, kas man ir, zināju, ko darīt, un tas jau bija tas pats galvenais, kad sākumā nebija pareiz ārstēšana veikta. Bija tikai ārstnieciskā vingrošana vai arī kaut kas vēlas dzirdēja kaut ko, ka bija kaut kāds brieži braucis kaut kādiem speciāliem ārstām, jo tā nebija? Nu, bija tur tik iesaistīti, sākot ar manuālajiem, līdz pat visiem orgānu, nu, jo nu, tiešām gribēja, lai es ātrāk tiek uz pekām, vai ne, un ātrāk, kā lai pasaka, esmu 100% gatava palīdzēt komandai, kurā brīdī, jo kvalifikācijā var spēlēt katru spēli cits 12-nieks, un tāpēc arī es paliku ar komandu līdz pēdējai spēlē. Simboliski uzgāja 2-5 minūtes, bet nu, tas bija tas, kad es biju komandu kopā, un tur arī treneris gribēja, un sturējos, cik varēja. Tagad esi par 100% gatava? Jā, jā, tiešām tagad ir. Es esmu kopā ar komandu, trenējos jau no pirmās dienas. Protams, profilaks pēc vēl ir jāvingro. Tā ir tā, tas ir mīnus šai problēmai, kas man ir, kad ja es gribu vēl spēlēt un izturēt gan izlasi, gan sezonu, man ir intensīvi pašai jāvingro. Un tad viss ir kārtībā, tā kā nevis tagad es esmu 100% gatavu. Pēdējās trīs sezonās 5 klubi. Nu tāds diezgan vērķi sezonas. Kā tu pati vērtē? Kā lai saka, galvenais, lai ir darbs, lai ir kur spēlēt. Tas tāds, kā lai saka, tāds galvenais šajā brīdī. Nu, pagājušā sezona man sanāca ļoti interesanti. Iesāku Itālijā, nobeidz Itālijā, bet nomainīju klubus. Jo es arī tikai iesāku sezonu oktobra beigās, tikai daļa muguras, jo daktere arī pateica, ka man jāsaved savu kārtībā, man jāpaņem tā pauzīte. Es paņēmu 2 mēnešu pauzi līdz oktobra beigām. Atradu klubu Venecijā. Paspēlēju un tad tur beigās nāc tā, ka man līgums bija tikai līdz Ziemassvētkiem. Viss pārējās spēlētājs tika vesels, viņam arī bija traumas ļoti daudz sezonas sākumā. Palīdzēja komandai 2 mēnešus līdz Ziemassvētkiem. Un tad bija jādomā kaut kas tālāk. Un tad es pateicu aģentiem, ja es iesāks Itālijā, es labprāt arī pabeigts sezonu Itālijā, jo kā nekā es iepazinu visus klubus, treners, plus viens jau spēlētājs. Un tad es arī aizbraucu uz Como, uz vēl skaistāku pilsētu. Vēl skaistāk. Vēl skaistāk. Tiešām es man prieks, ka es biju daudz ko dzirdējis par Como ezeru. Un tā ir tiešām 30 minūtes no Milānas. Ļoti skaista vieta tieši pie Šveices. Un tas viens tāds arī plus, pamainot klubus, redzēt pasauli mazliet.